Ar janvāra sākumu Latvijas izglītības iestādēs ieviesta stingrāka uzturu kontrole, kas ēdināšanas pakalpojumu sniedzējs nostādījusi jaunu pārmaiņu priekšā. Plašākas diskusijas raisās ap produktiem, kurus aizliedz tirgot skolu kafejnīcās. Proti skolēnu iecienītās būciņas, picas, saldināti dzērieni vai konfektis tirgot ir aizliegts. Tajā pat laikā Zemkopības ministrijas pārstāvi mēģina panākt grozījumus veselības ministrijas izstrādātajos noteikumos ar pamatojumu, ka šī brīža situācija gan ražotājiem, gan ēdinātājiem rada problēmas izglītības iestādes apgādāt ar produktiem. Kā noskaidrojām Rubens pamatskolā, ēdināšanas servisa sniedzējam jaunie noteikumi problēmas nesagādā. Saimniece saka, bērni ēdot tīri normāli. Nu, protams, vienam garšo tas, otram tas, ja. Bet katrā gadījumā mēs spējam kā saka, nu, iekļauties līdzinējos ministru kabineta noteikumos. Nu, protams, ka nāksies arī iekļauties un strādāt arī pie jauniem noteikumiem. Rubens pamatskolas direktors min varbūtību, ka pozitīvā adaptācija jaunajiem noteikumiem saistās arī ar jauna ēdināšanas pakalpojumu sniedzēja izvēli. Jaunais uzņēmums izglītības iestādes apkalpo tikai kopš pērnā gada vasaras, tāpēc jaunajiem noteikumiem pielāgojas veiksmīgāk nekā pieredzējušie nozares uzņēmēji. Patiesībā ēdienkarte jau bija noteikti ļoti daudz dažādu noteikumu, kur ierobežoja neveselīgas pārtikas ienākšanu šajā ēdienkartē. Viņi varbūt tika maskēti zem tādiem veiksmīgākiem nosaukumiem, bet dotā brīdī, es domāju, ļoti precīzi ir viss atreferēts un nosaukts, cik kādas pārtikas šīs te normas ir jāievēro. Par neveselīgas pārtikas ierobežošanu domāts jau pirms ieviest jaunie noteikumi, norāda Rubens pamatskolas direktors. Agrāk kafejnīcu atvēra un būciņu skolēni varēja iegādāties tikai pēc pusdienu pārtraukuma, lai pirms tam veselīgo ēdienu neaizstātu ar neveselīgo. Respektīvi bērni bija pāēduši, un tad, ja viņš gaidot autobusu, gribēja kādu našķi vai to pašu būciņu apēst vai suli izdzert, tad viņš varēja iet uz kafejnīcu, un tas noteikti netraucēja veselīgas šīs te pārtikas uzņemšanai bērniem un ēšanai. Ierobežojuma rezultātā skolas kafejnīca vairs nedarbojas un ēdināšanas pakalpojums sniedzējs kopā ar skolas vadību vienojušies par pilnīgu kafejnīcas likvidēšanu. Ja bērni var skolas laikā, teiksim, kādā starpbrīdī aizskriet līdz veikalam, nu, kāda jēga no mūsu perfekti, teiksim, atstrādātajām un pareizajām ēdienkartēm, ja veikalā nopērk veselīgos čipšus, uzdzer veselīgo limanādi ar ar visām ēvielām un tā tālāk. Ja teiksim, nu, ar skolām šos jautājumus mēs esam runājuši, un es ceru, ka mēs arī tiksim galā to, jo, teiksim, bērns sēdās veikalā, viņam, protams, kad mūsu pusdienas vairs nav vajadzīgas. Rubens pamatskolā pusdienas starpbrīdis sāks 11:50, kad uz ēdnīcu dodas 1. Līdz 5. Klašu skolēni. Pa to laiku vecāko klašu audzēkņi dodas uz veikalu pēc kāda našķa, jo 6. Līdz 9. Klašu skolēniem pusdienu pārtraukums ir tikai pēc stundas. Kāpēc starpbrīdī ir tā vajadzība iet tur uz to veikalu pirktāk lietas? Gribas kaut ko garšīgu. Jā, ēdiens. Un kas tas ir tas garšīgais? Nu, kāda būciņa, es nezinu, šokolāde. Bet lejā tas šo riet normāls pusdienas paēst? Nu, pusdienas ilgi jāgaida. Parāk jaugi. Ilgi jāgaida. Veselu stundu. Vēl stundu. Nē, no garās tad brīži. Jūs katru dienu ejat? Jā. Nu, gandrīz jā. Nē, jā. Katru. Nu, katru, jā. Un tad kas ir tās lietas, ko jūs pērka parasti skatos? Tur ir Coca-Cola. Nē. Šokolādes sieriņš, bulciņa un pizza. Kaut kāds dzeramais. Dzeramais, jā. Skolas direktors atzīmē, ka problēma rodas skolēnu ēšanas paradumos. Daži no viņiem skolā ierodas neēduši brokastis, kas arī raisa izsalkumu pirms pusdienām. Arī no skolas netālu esošajā veikalā apstiprina bērnu izvēli pirms pusdienām, kas nav mainījusies ar jauno ierobežojumu stāšanos spēkā. Samazināsies noteikti nav. Tāpat kā bērnu augšta nāk, starpbrīžos no rītiem un arī pēc stundu beigām. Un ko viņi pērk šajos starpbrīžos? Nu, bulciņš uz vietas ceptās, šokolādītes, snikerīši, tviksus, saldos dzērienus, kōliņus, tādas lietas. Pilnībā sakārtot skolēnu ēdināšanas sistēmu, veselības ministrijai valdība uzdevusi panākt tuvāko nedēļu laikā, bet pati ministrija norādījusi, ka nav noskaņota noteikumu grozījums mainīt.